Labdien, cēsnieki! Labdien, festivāla lampa dalībnieki! Cēsīm ir patiesa prieks būt lampas draugiem jau 6 gadus un uzņemt katru gadu Cēspils parkā 1000 cilvēku. Arī šogad tas tā būtu, diemžēl šogad pasaules lietu kārtība ir mainījusi festivāla lampas norises procesus. Šogad mēs visi to vērosim tiešsaistē. Es aicinu ikvienu cēsinieku, ikvienu ģimeni, ikvienu kafēnīci, ikvienu kopienu kopā skatīties diskusijas. Jo tā ir lieliska iespēja stiprināt demokrātiju, tā ir lieliska iespēja argumentēt, uzklausīt citus viedokļus, kas mums, atjaunotajā Latvijā, ir ļoti svarīgi. Baudīsim festivālu un cerams, ka nākamajā gadā visi tiksimies klātienē Cēsīs Cēspils parkā. Labā ziņa ir tā, ka lampa notiek. Tas patiešām ir pārsteigums un tā ir ļoti laba ziņa, jo vēl pavasarī mēs domājam, ka lampa nenotiks. Labā ziņa ir tā, ka lampa notiek Cēsīs. Netik laba ziņa ir tā, ka lampa nenotiks Brīvdabā, pie kā mēs cēsnieki esam pieraduši, ka tas ir mūsu pasākums Brīvdabā, pils parkā un pilsētas ielās. Bet labā ziņa ir atkal tā, ka tā notiks mūsu koncertzālē. Tātad cēsniekus mēs aicinām apmeklēt lampu attālināti jūsu datoros, jūsu telefonos, citās viedierīcēs. Un, protams, nākt uz koncertzāli un apmeklēt lampu klātienē. Tas, ka lampa notiek, tā ir ļoti laba ziņa. Lai arī festivāls lampa šogad notiek virtuālajā vidē, ar ierobežot iespēju vērot to klātienē, mēs, tās kafēnīcas un restorāni, ar priekas un sadarbības partneri, lai vērot šos pasākumus kopā, mēs gaidīsim apmeklētājus, lai piedalītos diskusijās, notikumos un apspriestu tos uz tikšanos Cēsīs. Lampa ir kaut kas tāds, kas izgaismo, bet lampas ieslēgšana ir pilnīgi brīva izvēle. Lampa izgaismo gluži tāpat kā sarunas izgaismo. Dažreiz tas ir kaut kas labs, dažreiz tas ir kaut kas nesaprotams. Bet vienīgais veids, kā to ieraudzīt, ir to izgaismot. Ideālā gadījumā to darīt kopā. Šogad lampa nedaudz citādāka, bet tāpēc iespējams pat vēl spožāka. Aicinām Cēsīs cilvēkus piedalīties ne tikai kopā runāšanā, lampas kopā radīšanā, bet arī lampas kopā piemeklēšanā un piedzīvošanā. Šeit skola 6 šajā darbnīcā viena no šādām vietām. Festivāls lampa.lv jau šogad.